zināt, lai šeit es tavu klaušu. Par ko tu mani turi? Es dodu šādus jautājumus. Par briedi vai par alu? Kā ir rots? Jā, uz tu sunu adien lavaš. Lavaš. Očiņi vkusnevi. Ježik! Esam jau atbraukuši, faktiski. Man tomēr rāda, ka nevēl. Ne? Šī tā ceļa zīme pieder šīm ceļa izmērā. Welcome to Azerbaijan. Thank you for choosing Azercell. Tu tāds āķis tajā Azerbaijanai. Tā kā es varētu izmērīt starts. Vai ne rāda, ka esam iegājuši jau? Varbūt tas ceļš kā robeža. Šeit ir viss ceļš mūsējais. Te droši vien neviens nebrauc, zinot darbinieku. Bija raksts. To caru vēdu, kur šķiet caur Azerbaidžānai un Armēnijā, liekam nes Gruzijai, bet tur viņi tā šķaudījās, kāds gribēja nospert. Tagad mums gribēs ir govis nospert. Re, kur ir akala? Govis šoreiz. O, gans uz zirga. Labai džiaba. Redzējot karabīnu patronu? Nē. Zemē bija? Nē. Nē, kā gamara daba šeit ir. Un arī izklaidēties. Par to zālīti, ka brauc, tu biši mazāk līp. Nu, es zinu, bet tu pavraucis nevar. Es jau varu nevar. Tā man tas pats. Nu tev bišķi trakāk, man tik traki nav. Nē, šī var arī būt augulīgi, vai ne? Jēžīgi!
Ježik! Ježik! Куда? Куда? Рейни знает. Viņš teica, ka būs kaut kur, kur pilēs ūdens. Jā, jau krīt. Kur? Caurulē, es domāju, ka tur ūdens. Jā. Vai varbūt tik pat labi, tur varbūt elektrība priekš sūkņa? Vai internets. O, pazīt, šīs skats labs. To skats varnīti. Liki skriet zaļu. Šūpojās baigi. Baigi viņiem, zini kādu filmu parādīt, pēc stundu nāk, nu, nu to, Ēriks un Daniels. Te gan viņi nav tur paņems. Kur? Es izskatās, kā garšīgs būtu, ka viņu varētu nolaizīt. Stalagmīts. Izskatās, paskaties, kā tur, kā Džeks turētu bērnus divas rokā. Kā līdz sešiem vakarā strādā tas Bonio ķedoksnes. Kā Dainava, tur tev saskatīt. Ko tu uzskati par Ainavu? Tādu, uz kuru prieks ir skatīties. Satiksmes ierobežojums, rekur. Kāds pautainis. Tas trūkla, ko var labi trūkļa. Nu jā, tur nav pat.
Bela, zini, kas vienīgais ir? Viņiem kaut kādi artefakti ir no... varbūt no ūdens. Saule, kas spīd pretim. Es nezinu, kāpēc, bet viņš šādus uzstāv. Ёжик, где ж ты был? Через 10 лет позвоним, встретимся, покажем лапы. Ради бога, ради бога. Буду позвонить тебе. Я с тобой? С тобой, так? А, не, мы стекло нофилмеем себе. Uzgrēja nofilmēja, es mēs nofilmēju. Viņš jau projām filmēja.